tas ir koncepts eksistence. Vienkārši, nu, tā kā koncepts ir atkarīgs, kāds viņu definē. Redzīt, tad, kad tu saki ir, tad tu padari tādu ļoti konkrētisku vietu. Nu, es vienkārši runāju par sevi. Es kā tas būtu neapgājuši. Bet tu saki, ka tagad tu gribi, lai es patērēju savu laiku, sakot, nu, tipa, manuprāt, ņemot vērā visas pārējās iespējamās variācijas. Tas tā kā man... katru reizi man ir šī piebildi jāsaka, ir tik grūti paturēt prātā, kad tā... Ja tu saki, ka mēs taču esam pazīstami. Bet es zinu, kā es uzsveru lietas, nu, tā kā, kāpēc tev ir jāpiesienās tā, kā mēs šeit pirmo reizi tiktos un kā mēs, mūsu tā kā, dzīves nebūtu saistīts. Bet es domāju, vienkāršāk lietas ir, nu, ir vieglāk saprast, paskatoties, ir trīs kāršas aizstošas lietas un ir lietas, kas vienkārši duāls, jo tu duāli tādu saprotu, tu esi viens ar visu. Tāpēc es vienkārši arī apstājies vienkārši pie dualitātes izpašanas. Nē, tas nav tik vienkārši kā pateikt, nav dualitāte, jā. Nu, zini, jā. Kamēr tu nesaproti dualitāte, tu neesi viens ar visu. Bet tu neesi tad saprats nulli vēl pagaidām. Hell, but how about the Holy Trinity? The duality, non-duality and the other one. Nu, tu nesaproti, tur ir ļoti daudz tie līmeņi, tās tās dimensijas, tās tā harmonija, tā ir tā mūzika, tas viss, kas izpaužās, lai, viss ar mūsu ārts priekšā. Komplekslā izpratni sākās no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kāpēc 0 tu izlaidi? Tāpēc, ka, nu, priekšā... A kāpēc tad viņi ir, ja viņa nav vajadzīga, vecīgi? Pastāst. Tas ir tikai matemātisks simbols. Nu. Tāpat kā viss pārējais, ja kas, ko mēs sākam, arī ir vienkārši kaut kāds simbols, kaut kāda ir domā. Visi cipari ar, no 1 līdz 9 ir aprakst fizis, kvantum. Nu, jā. Kāpēc tev šķiet, ka 0 ir izņēmums? Kāpēc tad viņi ir pie cipariem tādā gadījumā? Tas īstumā pat geometrija. Tas ir misconceptions, metam 0 nost, ķipa iznīcinam 0. Pagaidu, bet tas ir pat geometriski. Agrākajās skaitīšanas sistēmās, starp citu, nebija 0 antīkajās. Neieksit. Ir dažādas tās skaitīšanas sistēmas bijušas, bet tie ir vienkārši modeļi. Tas atkal vajag. Viņiem nebija no 1 līdz 9 cipari modeļus, bet tas īsumā pat geometriski ir sakarīgi. Tu uzzīmē 9 stūrs. Tev ir pēc 9, 6, 3. Saproti, jau pieņemsim joks par aplu, pieņemsim. Tā kā ir divi veidi, ko tur viņi var darīt. Viņi var uzskatīt par bezgalīgi daudz stūru vai par absolūtu bez stūru. Un no viņa tu var sākt vilkt ārā visas ģeometriskās formas, kuras tu vien vēlēsi, tu viņu var ieradēt. Vienu no ģeometriskām formām no nulles. Bet kas ir vispār aplis? Aplis vienkārši rodās no punkta, kad tu viņu izpleti. Un tas ir tas nekas, un tā ir tā ilūzija, un viņa vienkārši pati manifestējās esamībā. Un tas ir tas duālis. Un to, kad izmanto vārdu ilūziju, tu pēkšņi... Nu, bet tas visu... es neesmu vainīgs, ka tev kaut kāda sāpe par šo vārdu. Nu, sorry, nu, man nav tā kā dilvide. Es varu izteikties savādāk, bet es nevaru tā kā paturēt prātā tavu ego, kuram ir problēmas, ka katru reizi, ka es izsaku šo vārdu, nu tā kā. Nu, es domāju, nu, ka es jau vairākas reizes esmu pat... Tā nav mani personiskā problēma. Es, nu, tad kāpēc tu viņu pacel tā kā problēma? Kam tā ir problēma? Tāpēc, ka tas zemapziņā red uzsmērē. Nu, tā ir tāda zemapziņa, kurai tas tā kā... Nē, tas tā ir zemapziņa, tu uzskati uzsmērē visam, ka virsu tā ir maznozīmīga. Es neredzu maznozīmību, tā kā tu saki, tur redzi. Ja tu saki vārdu ilūziju un nekas... Jā, tu saki, bet tā ir tava interpretācija par to dēmu. Tas, ka tu... Nu, es līdz šim beidzo varēju nonākt, nu. Tas ir problemātis. Es atkāpšos viens tāds... Vai tu esi viens ar visu, kas ir viens? Bet tāda nulle nav. Man kāds, es atvainojos maz iestarpinājumu, teiksim, par tieši par konkrēto kontekstu. Man kāds ļoti ticīgs cilvēks stāstīja tādu līdzību no kaut kādiem svētajiem rakstiem, tur kaut ko, nu, vai kaut kur gadījumu, kad tas viņam bijis tāds ļoti svēts cilvēks kaut kur, nu, Indijā, piemēram, viņš ir bijis pilnībā apskaidrots, un viņš ir redzējis šo it kā pasaules ilūzijas, likumsakarības, un ko viņš darīs. Viņš ir gājis apkārt un skatījies, tur cilvēki, mēkas, koki, un viņš visu laiku teica, paldies tev, Dievs, par šo skaisto ilūziju, paldies tev, Dievs, un tā, mēm, tāds gadījums. Viņš nav, tas nedomā, ka viņš nenovērtēs. Viņš ir... Tieši tā, bet es vienkārši nesaprotu, kāpēc tu tajā par maznozīmību. Es tajā redzu vienkārši pilnīgi absolūti radošu brīvību, atvainojas par vādu absolūti izmantošanu, bet man viņš vienkārši patīk, es viņu labprāt integrēju savā leksikā. Viņš, tas ir tas pats, jūs man varētu pārmesties visu šito vienkārši stāstīt angliski.
Tas ir cits izteiksmes līdzeklis. Man ir savi izteiksmes līdzekļi. Jūs man varētu dirst virsū par to, ko es glaznoju zīmēju, jo jums pieņems liktos, ka vajadzētu zīmēt savādāk. Tā kā, kāda tam jēga, es nezinu. Un vienā poku. Es negribu iedzināties skaidrošanā, kas ir no nulis līdz viens. Nu vat, un man šķiet, ka tur slēpjas bezgalība. Interesanti, ka es principa pēc izvērtu Facebookā vakardien diskusiju par nulles nepieciešamību vai tie ir matemātikā. Es apstrīdēju idejas pēc, es jau tur biju viens matemātisks, ka prieš kam ir vajadzīga nulles izvirzīt to problēmu, neviens tā normāli arī man neaprakstīja. Tā es tur... Nepieņasim tā vortex matemātika, kur nulle arī neizmanto, bet tā kā man viņi ieinteresēja. Dienā bija sapēc, ka man kaut kas nepatīk, un pēkšņi tad tas līdz brīdī, ka es atklāju, ko iebāst tam torsam vidū, un tā bija loda, un tad man viss vienkārši sakharmonizējās un sapratu, nu, ka tas duālisms, bet tā ir tā, nu, tas dzīvības ziets, nu, tā kā, principā, man visuma izpratne ir cirkulāra. Nu, tā kā, mēs varam runāt par apli, bet aplis nāk no punkta, nu, nesamības. Ceļš. Tas ir tā kā, tu lūkojies tālumā, un pēkšņi no turienes sāk nākt vilciens, un tā ir tā realitāte. Viņš iznāca no nekā. Tas bija vienkārši tāpēc, kad stāvēja tajā punktā, tu sākumā ar to vilcienu neredzēji. Un tas ir tā laika dimensija, tas ir tas, kā tas nekas izvēršās un rada to ilūziju, kuru mēs piedzīvojam kā kaut kādu realitāti. Mēs esam visi daļa no tā nekā. Mēs esam vienkārši tāds fraktāls izvērsta forma, kas ir absolūti brīva savā izpausmē. Pastāvīgi var mainīties gan laiku, gan pagātne, gan nākotne, ja mēs tā kā ejam atpakaļ tajā punktā un nākam no viņa. Tad būtu vienkāršais cilvēks? Nē, vecīja, varbūt uzrakst to, ka matemātisku formālu pierādi. Bet tāpēc, es negribu. Nu, jā, tu par to runā un tik no, es iecinies par to uzrakst formālu. Nē, tā kā es daru tik daudz, cik es vēlos darīt tā kā tajā sakarā. Jo, pieņemsim, tagad es esmu to... Kāpēc tas vispār ir būtiski? Man tas ir būtiski. Ko mēs no tā tagad iegūvām? Es nezinu, ko vajag no tā iegūt. Nu, to, ka tev ķip ir taisnība, mēs esam loki. Nē, tu pats tikko pateici, un tad tas nozīmē, ka tu tā jūties. Bet nē, es nevienā brīdī tā nevienu. Es satirizēju tevi, tāpēc, ka tu tagad operu savu darbu. Tik tālu, ka skaidrs vēl izskaidroju, kas ir nulle, tagad pasāks, kas ir viens. Tas ir viens? Nu, es to uztveru kā kristālisko līmeni, kad sāk veidoties molekulārās struktūras. Nu, tas ir tā kā nākamais, kad aplis ir izplaties, viņš ir ierotējis dažādās asīs, X, Y, Z. Viņš ir izveidojis lodzi, viņš ir izkritis pats sev cauri, izveidojis elektromagnetisko lauku, vakuumvilni, kas ir vienkārši bezgalīgi potenciāla enerģija atkarībā no ģenerēšanas parametriem. Un viens ir pieņem, ka tā ir tā vienotība, nu tā kā tas ir pretstats nulē, tas ir tā kā viss. Bet vai straujumā arī ir tā kā pretēji nulē, vai viņi tomēr tā kā starp nulē un vienamnieka kaut kur tur tā svārtā? Nu tā kā mēs jau visi esam pakļautām svārtīm, cauri visiem skaitu sistēmām, cipariem, nu tā kā mēs svārstamies, tā ir tā mūzika, principā dzīve ir ritmiska mūzika, tā kā. Jo mēs varam visu skaidrot savu asociāciju, ar visu asociācijas. Viss ir jebkas, viss ir ļoti relatīvs. Vienīgais, nu tā kā, man šķiet, kad ir svarīgi katram, nu tā kā, uzbūvēt to savu realitātes izpratni. Nemeklēt viņu ārpusē. Mēs varam būvēt no tā, ko mēs redzam, bet tam ir jānāk patiesi, nu tā kā, no tā avota, no kura mēs, tā kā, katrs individuāli nākam. What do you think, Mr. Arvis, about this idea that don't believe in anyone's belief system, especially your own? It's a perfect idea, and that's what I'm doing. Because, nu, es pie visu šī esmu nonācis tajā brīdī, es sāku mest nost visus savus konceptus, visus savus uzskatus, visus savus nostājas, visus savus vēlmes. Kur tu šeit redzi nulli? Nu, līnijās vai arī fonā? Vai arī šai spirālai vidū, vai šai spirālai apkārtnē? Nē, es domāju, tas ir rakstiskā formula. Rakstiskā formula? Nē, paskaties to formulu.
Nu es, ne, es saprotu, es tev visu, es tev varu pierādīt tikai kaut kāds metafizisks skaidrojums, nu es tev tā kā, es nevaru tavā prizmā pateikt, ka tur ir nuli, jo viņš te vienkārši, neesi viņu tā kā simboliski tur veids, bet es varu teikt, ka viņi ir astotniekos tā kā paslēpusies devītniekam, sešniekam vēderā, ka viņa slēpjas aiz trīnieka un tā tālāk, nu. Vienu nuli ir... Padaršu, padaršu šitam cilvēkam, pasaka man, kur tu redzi nuli? Matos, savos. Tas tu zini, kas esi? Nē, es to nezinu. Kur tu redzi nulu? Nu, iepaši neinteresē. Labi, nākamais. Kur tu redzi nulu? Es esmu vietu cilvē? Kur ir? Nu, tu redzi? Nulas meklējumos.